Re, viss ēters ir te! Ar mazāk nekā stundas starpību nakts vidū pagājušo nedēļu pie viesu nama Villa Roza Rēzeknes novadā aizdegās divi auto. Vienu no tiem neizdevās paglābt, līdz ar to bez vienīgā privātā pārvietošanās līdzekļa palikusi ukraiņu ģimene, kas pirms 4 mēnešiem ieradās Latvijā bēgļu gaitās. Lai gan līdz šim Latvijā saskāršies tikai ar labvēlību, tagad ģimene māc aizvainojumus, bet citus viesu nama iemītniekus bailes. Turpina Dinija Jemeļjānova. Valentīna Roščupkina, nosedzot saļga no tentu no mašīnas, stāsta, ka līdzīgā krāsā bijis arī pats žigulis. Tagad tas nokūpējis melns. Ar šo auto ukrainiete ar vīru un māti pavasara beigās pameta Ukrainu, un ar šo pašu auto ģimene plānoja atgriezties. Arī Latvijā auto regulāri darbināts. Vīrs tajā devās uz darbu pie vietējiem zemniekiem. Tagad vienīgajam iztikas pelnītājiem ģimenē jāpaliek mājās, proti viesu namā. Gribētos, protams, viņiem paskatīties acīs, kā gan viņi justos mūsu vietā. Mēģinam šobrīd samierināties ar notikušo. Grūti visu šo pārdzīvot. Kāpēc mašīna notikusi, tās īpašniekiem nav nejausmas. Iepriekš Latvijā sastapušies tikai ar laipnību un labestību. Sākumā aculiecinieki sprieduši, ka mašīna aizdegusies pati, bet īsu brīdi pēc liesmu nodzēšanas šai pašā pagalmā aizdegusies vēl viena mašīna. Dzēsēji sajutuši benzīna smaku, lai gan šis auto darbināms ar dīzeļdegvielu. Pēcāk atklāti arī citi postījumi – uzlauzis šoks. Vai no saimnieks Valērijas Ivanovs vai arī ukraiņi nepatīk. Negrib, lai mēs te esam. Grib, lai ātrāk braucam prom. Nu, neko tagad sākām dežurēt, katru nakti dežurējam. Kad man nav dežūras, gulēt ejot domāju, vai būs vai nebūs no rītā ar mašīnām viss kārtībā. Spiež tāds kā akmens sirdī. Pēc pārdzīvotā viesu mājas pakalmā ierīkota video novērošana. Saimnieks apgalvo, ka arī policisti pabrauc garām biežāk. Naktī, kad notika dedzināšana, lielāku uzmanību pierādījumu meklēšanai valsts policija pievērsa pēc otrā izsaukuma. Plaša teritorija un nebija pamanīts, ka bija nolausts šoks. No rīta mēs veicām papildus apskatu notikuma vietas. Tika pieaicināti arī no citiem dienestiem, dienestes robežsardze, tātad ar kinologu un piesaistīts tieši suns, kurš pēdu suns. Valsts policija šobrīd uzsākusi divus procesus, izmeklējot katru auto dedzināšanu kā ļaunprātīgas dedzināšanas gadījumus atsevišķi. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.